Thank you.
Oh,
Thank you.
basketbolu un viņi to dara no rīta līdz vakaram. Viņiem tā brīvs brīdis vienalga cipreiz par skolu basketbolu un dzīvo. Visi tie geto rajoni un tā tālāk. Viņi ir atlētiski, viņi iet, viņš augstā plec, viņi domā, ka viņi ir tādi, viņi augumā, bet viņš plec divreiz. Un divreiz nedēļ pat reiz vēl jau tālāk un augstā. Un fiziskais arī var redzēt, var nosidēt labāk mēs lietīt.
pašiem, pašiem lielu. Varētu sist cauri, bet viens, divi, tu jau esi priekšā, garais neviņš net ārā vēlpētīt.
labākā formā. Viņi jau no Valmieras, Valmierā nospēlējuši, un viņi vēl labāk spēlē. Thank you.
Thank you.
Adults,
Thank you.
trojkas, viņi sāk nervozēt un visādi devu. Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.